De facto uzskata, ka video redzamais ir pietiekams iemesls, lai pieprasītu glābšanas dienesta amatpersonām veikt atkārtotu pārbaudi par glābēju rīcību pagājušā gada 2. Oktobrī. Tāpēc jaunākam nedēļ dienesta vadībai šādu lūgumu nosūtīsim, klāt pievienojot arī acu liecinieku video, kurš līdz šim glābējiem neesot bijis pieejams. Līdzīgs iesniegums nonāks arī prokuratūrā, jo mūsuprāt joprojām ir gana daudz neskaidrību, kas vismaz pēc mūsu rīcībā esošās informācijas pirms tiesa izmeklēšanā nav vērtētas. Pirms tiesa izmeklēšanā glābēja darbs nav vērtēts, taču viens no neskaidrajiem jautājumiem saistīts tieši ar glābšanas darbiem, kuros arī liela loma spēlēja tās augtais cilvēciskais faktors. Aculiecinieku video redzams, ka darbus reāli vada nevis kāds no glābšanas dienesta, bet gan lidosts pārstāvs Viktors. Kāpēc tā? Kāpēc darbos iesaistīti ar glābējiem nesaistīti cilvēki? Un kāpēc netika lūgta palīdzība, iespējams, no daudz pieredzējušākajiem kolēģiem Rīgā? Kurš un kāpēc nolēma darbos neiesaistīt palīgus no gaisa? Un vai tiešām pamatots bija glābēja lēmums atstāt specializēto transportu 250 metrus no negadījuma vietas? Otrs lielais neskaidrais jautājums saistīts ar laiku un to visticamākais tiesa vērtēs. Glābējiem un mediķiem bija nepieciešama nepilna stunda, lai pēc pirmā zvana atrastu negadījuma vietu. Tas tā notika tikai tāpēc, ka no negadījuma vietas neviens glābšanas dienestam nezvanīja. Tā vietā pilots zvanīja savam draugam, kurš vēlāk reāli vadīja glābšanas darbus uz vietas. Vai iemesls neziņošanai bija saistīts ar to, ka lidaparāts nebija reģistrēts un lidojums nebija fiksēts lidostā, jeb nostrādāja vēl viens cilvēciskais faktors. Un visbeidzot, lietā ļoti daudz pierādījumu balstās uz valsts iestāžu oficiāli sniegtiem paskaidrojumiem. Kāpēc vairāk negadījumu aculiecinieku, kuri glābšanu vēroja no tās sākuma, tā arī nereizi nav pratināta un izsaukta sniegt liecības. Zināms arī, ka pirms negadījuma Kristaps Streičs turpināja filmēt. Varam tikai minēt, ko atklāja šis video, jo tā ceļa kopš negadījuma īsti nav zināma. It kā.